Nu jā, un veidojot šo Amerikas shopping festivālu, mums neviļus radās doma, ka Bārbija, stāsts par Bārbiju varētu būt ļoti iederētos šajos svētkos. Tāpēc mēs uzrunājām Mattel oficiālo pārstāvu Latvijā, lai šos svētkus krāšņot ar šo jauko izstādi. Tāpēc es vispirms gribētu pateikt lielu paldies Inesei Panamarovai par šo sadarbību un par šo iespēju norganizēt šo izstādi. Varu jūs palūgt šeit uz improvizētās skatuves. Man nav rozā kleita, bet man ir rokā puikas apsveikt. Un līdz ar to es arī varu, ir atklāta šī Bārbiju izstāde, bet ir atklāts arī shopping festivāls Spicē 3 dienu garumā ar grandiozo noslēgumu piekdienu, ar nakts iepirkšanos līdz 2 naktī, gan šajā, gan arī lielajā ēkā. Baudiet iepirkšanās svētkus, priecājieties par Bārbiju tērpiem un pašām Bārbijām, un lai šīs dienas jums rada prieku Spicē. Paldies! Labprāt iedot vārdu. Labprāt iedot vārdu zinājums. Labdien! Man prieks jūs redzēt visus. Mēs tiešām ļoti centāmies un gribējām, lai visiem patīk mūsu izstāde. Es pāris vārdus varbūt pateikšu par Bārbijas vēsturi. Bārbija ir dzīvusi 59. gadā. Un laikam jau nav smukāks un skaistākas un pieprasītākas lēles nekā šobrīd ir tāda Bārbija. Laikam, man liekas, ka viņa ir tik skaista vienmēr tāpēc, ka viņa iet līdzi modē, līdzi laikam. Un ja mums parādās mobīlie telefoni, tad tie ir arī Bārbijai. Ja mums parādās laptopi, tad tie ir arī Bārbijai. Bārbija ir vairāk nekā 150 profesiju pārstāve. Bārbijai ir modelējuši klētas vairāk nekā 70 pasaules slaveni dizaineri, tādi kā Oskars de la Rente, Kelvins Kleins, Tomijs Hilfigers, Vera Vanga. Tas ir ļoti tāds garš, es varbūt visus nenosaukšu. Mēs gribējām parādīt, cik dažāda tā lēle ir un kādas ir iespējas spēlēties. Bārbija arī līga, Bārbija ir pasaku varone, Bārbija ir Marilīna Monroe, Bārbija ir Elizabete Taylore. Mēs esam parādījuši arī jauno šī gada kolekciju. Un jūs redzēsiet to visu, jūs varēsiet baudīt. Es ceru, ka jums patiks. Liels paldies par sadarbību Spicas tiešniecības centram. Mēs atradām ļoti skaistu mājīgu vietu. Paldies Sabiedrisko attiecību kompānijai Prospero, kas palīdzēja mums arī organizēt šo jauko pasākumu. Es ceru, ka jums patiksies. Jauku laiku jums!